Pirms nedēļas sestdienas rīta agrumā Hamas teroristi no Gazas joslas netraucēti šķērsoja robežu ar Izraēlu. Pierobežas pilsētās un ciemos kaujinieki nogalināja vairāk nekā 1300 cilvēkus un sagrāba ķīlniekus. Pagāja daudzas stundas, līdz Izraēla atguva kontroli pār apdzīvotām vietām. You see the babies, the mother. Jūs redzat bērnus, mātes, tēvus, viņu guļamistabās, bumbu patvērtnēs, un kā teroristi viņus ir nogalinājuši. Tas nav karš, tas nav kaujas lauks, tas ir slaktiņš, tas ir terorisms. Joe, I want to give you a clear picture of the difficult situation. Es gribu skaidri izklāstīt sarežģīto situāciju, ar ko saskaramies. Mūsu sestdienas atrieca uzbrukums, kādu mēs neesam pieredzējuši kopš holokausta. Hamas brutālais uzbrukums Izraēlai tiek salīdzināts arī ar ASV pieredzētajiem 11. Septembra teroraktiem. Tomēr šī analoģija nav līdz galam precīza, jo Hamas kā Izraēlai draudīgs formējums atradās tai blakus jau daudzus gadus. Iebrukumam nebija jāpārsteidz Izraēlas spēcdienestus un valdību nesagatavotus. Protams, ka cilvēki uzdod šo jautājumu, bet tas ir tā, ka mēs visi zinām, ka ir noticis milzīgs failers. Milzīgs failers. Milzīga kļūda. Tuvo austrumu pētnieks Imants Frederiks Ozols, kurš jau vairākus mēnešus uzturas Izraēlā, stāsta, ka pašlaik pārmetumi Netanjahu valdībai atstāti kaut kur fonā, un Izraēlas sabiedrība koncentrējas karam. Ņemot vērā to gatavošanās līmeni, potenciāls ir ļoti beidīgs. Tas, ko Izraēla saviem iedzīvotājiem saka šobrīd, ka viņi gatavojas mēnesilgam karam. Izraēlas primārais mērķis ir iznīcināt Hamas, teroristu grupējumu, kurš kontrolē aptuveni 2 miljonu palestīniešu apdzīvoto Gazas sektoru. Šauru zemes joslu vidusjūras krastā, tikai nedaudz lielāku par Rīgu. Izraēla atbilde teroristiem sāka ar Gazas sektoru blokādi un triecieniem no gaisa. Otra palestīniešu apdzīvota teritorija Izraēlā ir rietumkrasts, kas atrodas uz rietumiem no Jordānas upes. Šajā teritorijā Hamas grupējumam nav teikšanas. Vēlme ir, protams, izvairīties no šīs te multifrontālā kara, respektīvi, ka jums, piemēram, būtu Gaza dienvidos, rietumkrastā, piemēram, Fatas vai ar viņu saistīties kaut kādu militāriju grupējumu iznāktu ārā. Un tad vēl Sīrijā un no Libānas puses, tad visa tā ziemeļrobeža, jau ļoti liels pretinieks Hezbollah. Ja? Arī bijušais Latvijas ārējā izlūkdienesta Satversmes aizsardzības biroja direktors Jānis Kažociņš min, ka pārējo reģionu spēlētāju iesaistīšanās karā būs atkarīgi no tā, cik nežēlīgi izvērtīsies Izraēlas atbildes operācija Gazā. Izraēlas iedzīvotāji ir šausmīgi dusmīgi par to, kas ir noticis, kādā asiņainā veidā cilvēki ir nogalināti, un viņi tagad grib atriebību. Bet ne jau visi 2,3 miljoni palestīnieši, kas dzīvo Gazas joslā, ir vainīgi par to, ko Hamas kaujinieki ir padarījuši. Arī Izraēlas sabiedrotā ASV aicina Izraēlu nevērsties pret Gazas civiliedzīvotājiem, bet vienlaikus sūta nepārprotamus politiskus un militārus signālus citiem spēkiem reģionā atturēties no iejaukšanās. Ļaujiet man atkārtot. Ikvienai valstī, ikvienai organizācijai, ikvienam, kurš domā izmantot šo situāciju savā labā, man ir viens vārds. Nedariet. Nedariet. Pagaidām nav drošu atbilžu, vai Hamas slaktiņu izplānojums arī koja vienatnē. Irāna gadiem bijusi Hamas galvenais apgādnieks, taču ASV izlūkošanas ziņas liecina, ka pat Irānas līderiem iebrukums Izraēlā bijis pārsteigums. Nav skaidrs atbildes, kādu lomu spēlējusi Krievija, kur uztur diplomātiskās attiecības ar Hamas teroristiem. Nešaubīgi tas viss darbojās Krievijas interesēs, un jo vairāk var uzkurināt šo karu, kā Netanjahu to pamatot ir nosaucis, jo vairāk tas novērsīs uzmanību no Ukrainas, un jo bīstamāk tas vispār ir Ukrainai un visai NATO austrumu frontei. Raugoties no Latvijas perspektīvas, galvenais jautājums tiešām ir, kā konflikts Izraēlā ietekmēs kara gaitu Ukrainā. Par to spiež gan eksperti, gan lēmumu pieņēmēji. Šodien Saeimas Nacionālās drošības komisijas deputāti uzklausīja spēcdienestu redzējumu. Tas, kas parādās analītiķu ziņojumos, ir tas, ka Krievijas interesēs ir, protams, saspīlēta starptautiskā situācija un uzmanības novirzīšana no kara Ukrainā.
Vēl pirms pēdējiem teroraktiem Izraēlā partiju strīdi ASV kongresā par valsts budžetu nobremzēja arī miljardiem vērtu palīdzības programmu Ukrainai. Ja tagad par atbalstu Izraēlē ASV parlamentā ir liela vienprātība, tad ir manāma skepse par Izraēlas un Ukrainas palīdzības sasaistīšanu. Viena daļa no republikāņu partijas nevēlas saprast, ka atbalsts Izraēlai un atbalsts Ukrainai pamatā ir viens un tas pats pret šo asi, kas veidojās caur Krieviju, Irānu, uz Hezbollah, uz Hamas, kuru atbalsta Ziemeļa Koreja un Ķīna vienkārši noskatās no malas. Latvijas aizsardzības ministrs Andris Sprūts, kurš šonedēļ apmeklēja gan NATO sanāksmi Briselē, gan tā saukto Ramšteinas grupu Ukrainas atbalstam, ir atgriezies ar pārliecību, ka visa veida palīdzība Ukrainai nemazināsies, arī ne ASV iekšpolitikas dēļ. Tā priekšvēlēšana kampaņas laikā dažādas detaļas, dažādi akcenti, dažādi izteikumi var parādīties, bet ja mēs skatāmies darbos, tad darba līdz šim ir bijusi, ka ASV spēlējas ļoti nozīmīgu lomu, un vēlreiz arī visi šie Ramšteinas formāti, tie ir ASV vadīti faktiski. Pēc Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā, NATO valstis saprata, cik svarīgi ir sargāt teritoriju, jau sākot ar robežu. Oktobra sākumā Saima apstiprināja Latvijas aizsardzības koncepciju, kas cita starpā paredz palielināt armijas skaitlisko sastāvu līdz 61 tūkstotim karavīru, no kuriem puse būtu dienestā un puse rezervē. Ļoti liels akcents tiešām ir likts uz valsts aizsardzības dienestu. Ja šobrīd mēs runājam par 300, kas tika brīvprātīgi pievienojās, es tad līdz ar to var teikt iesaukt, bet kopumā tie bija brīvprātīgie. Mēs runājam nākošā gadā par 24. Gadā par 600. Un tur jau būs gan brīvprātīgie, gan arī iespēja, kad jau būs arī tie, kas tiks iesaukt. Bet uz 27.8. Gadu mēs principā runājam jau par 4000. Paralēli Latvijas austrumu robežas žoga un novērošanas sistēma izbūvēja sākts darbs arī pie tā, lai stiprinātu robežu no militārā viedokļa. Iepriekšējā aizsardzības ministra Ināra Mūrniece septembra sākumā atklāja, ka tiek apzināta dažādu betonu un metālu konstrukciju, kā arī prettanku mīnu nepieciešamību. Vairāk de facto avoti apliecināja, ka mīnas robežas stūmā neatrastos nepārtraukti, bet tiktu izvietotas atbilstoši plānam, ja tuvotos X stundu. Es neiešu tiešām detaļās, un šos priekškarus es tomēr nepavēršu pārāk vaļā, bet tas, ka, protams, šeit ir gan īstermiņa, gan ilgtermiņa plāni, kas ir jādara, lai mēs tiešām robežu stiprinātu ne tikai attiecībā uz, teiksim, nelegālās migrācijas novēršanu, bet lai mēs tomēr būtu gatavi tiešām Latvijas teritoriju, ka gan ārējā Eiropas Savienības, gan NATO, teiksim, tā robeža un teritorija tiek aizstāvēta no pirmā centimetra.